Re, viss ēters ir te! Karš Ukrainā rīt jau 89. Dienu, un Krievija turpina uzbrukumus Ukrainas austrumos un raķešu triecienus vairākās valsts daļās. Un šorīt uz sarunu analizēt kara gaitu esam aicinājuši zemessardzes pirmās Rīgas brigādes komandieri pulkvedi Kasparu Pudānu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Ukrainas prezidents Valdemirs Zelenskis aizdzītajās dienās sacīja, ka situācija Donbasā ir ārkārtīgi sarežģīta, un Krievijas armija pēdējā dienu laikā pastiprina uzbrukumu Slavjanskai un Severdonetskai. Vērtējot notiekošo, kā sakiet, vai tur šīs notiekošās kaujas Krievijai pat labāk vispār var dot kādus viņiem vēlamus rezultātus? Šie divi virzieni arī ir galvenie. Doņets, no Doņetskas operācija rajona Severdonetska. Ir tas, kas izskatās šobrīd, ir uzsvars Krievijas bruņotiem spēkiem. Izskatās, tas varētu būt tuvākais mērķis, ko viņi varētu saprast, ka var vismaz kaut kā sasniegt, ir īstenībā iegūt kontroli pilnībā pa visu Luhanskas apgabalu. Tas pagaidām tur tās kaujas arī tā notiek uz vienu pusi, uz otru. Ir savas priekšrocības, ja apvidus ir tas, kas ļauj šobrīd arī vairākās zonās izvirzīties uz priekšu. Krievijas bruņotiem spēkiem un varbūt nav tik spēcīga Ukrainai jauda, lai atgūtu atpakaļ uzreiz šīs teritorijas, bet nav arī tā, ka liecinātu par ļoti ātru un veiksmīgu operāciju uzreiz pārņemot visu, kā līdšanējā visa kara gaita arī visu šīs 80 pāri dienas. Ukrainas armijas ģenerāla štābs arī publicēs jaunākā informāciju par Krievijas karaspēka gan dzīvā spēka zaudējumiem, gan arī tehnikas vienībām. Nu, dzīvā spēka zaudējumi sasnieguši apmēram 29 tūkstošus karavīru, tur gan tūkstošos, gan simtos arī dažādas tehnikas vienības. Kāds to visu ņemot vērā ir tas Krievijas armijas potenciāls šobrīd un cik katrs no tiem zaudējumiem, teiksim, iedragātās viņu spējas? Izskatās jau pēdējās nedēļas, tie cipari zaudējumi jau visu laiku pamatām arī aug. Pirmās nedēļas pat bija vairāk. Es domāju, būtiskākie tie zaudējumi varētu būt tomēr kaut kādi viņu bruņojumi zaudējumi. Jo personālu mēs jau laiku atpakaļ runājam par iespējamo mobilizāciju, kas tā aktīva arī nav demonstrēta un redzama un joprojām tie spēki pietiek. Zaudējumi varbūt personāla ziņā netik daudz fiziski skaits cilvēku, bet tīri morāli karavīros, kas graujās jau no gandrīz no paša kara sākuma ar vienu dažādas informācijas, kas parādās pa viņu zaudējumiem. Bet, kā minēja, tehnika varbūt ir tas būtiskākais šobrīd, ko dažādi avoti jau liecina par to, ka iespējams sāk pietrūkt viņiem šie bezpilota lidaparāti, kas palīdz tieši veikt šo artilērijas uzbrukumus. Tātad iegūt izlūku informāciju, atrast mērķus, lai varētu veikt artilērijas un aviācijas triecienus. Zaudējot iespējams šos bezpilota lidaparātus, viņi būs vairāk spiesti likt uzsvaru uz aviācijas izmantošana, kur pagaidām viņi pietur, izmanto aviāciju, bet tomēr pietur, jo bažījās par pretgaisa aizsardzību, ko var sastapt no Ukraiņu puses. Jā, tikmēr Ukraiņas un Rietumu analītiķi aplēsa slēdzina, ka pēc pusotra vai diviem mēnešiem Ukraiņas armija sasniegs savu kaujas maksimumu, un tā paziņojas Ukraiņas prezidenta biroja vadītāja padomnieks Arestovičs. Nu, viens no tiem uzdevumiem Krievijai varētu būt šobrīd, nu, teiksim, pēc iespējas vairāk aizkavēt Ukraiņas bruņoto spēku pār apbruņošanos, vai tas tiešām Krievijas armijai varētu izdoties tuvākajā laikā? Arī jautājums par to ir, vai viņi spēs iegūt pietiekamu informāciju par tur, kur pa kādiem ceļiem, kanāliem šis bruņojums tiek piegādāts. Jau pāris nedēļas atpakaļ, atceramies, ir mainījušies viņu uzbrukuma mērķi, kur viņi īstenoja ar savām raķetēm, ja, mēģinot tiešām atrast šīs bāzes, šos ceļus, pa kuriem piegādā Rietumi savu bruņojumu. Neizskatās pagaidām, vismaz informācija nav man vai kaut kur redzēt par to, ka tas būtu sniedzis tiešām būtiskus iegūmus. Šobrīd viņi ļoti aktīvi medīja artilērijas ierīces, ko Ukraina bija saņēmuši un ļoti efektīvi jau pirmās nedēļās sāka izmantot un nodarīja lielus zaudējumus Krievijas bruņotiem spēkiem. Ar to viņi arī ļoti šobrīd mēģina savu morālu pacelt un gan iedzīvotājiem saviem Krievijā, gan karavīriem to, kā viņi spēj viņus atrast. Bet nu, tas nav tik būtiski, kā varētu būt dziļumā. Par to, ko jūs minējat, par kaujas spēju sasniegšanu arī, jā. Man liekas, tas ir viens no pieņēmumiem, īpaši runājot par uzbrūkošām spējām. Ja mēs tiešām šobrīd jau redzam, cik efektīvi jau sāk izmantot tiešām izlūkošanas spējas, tādā atrast mērķus un pielietot artilēriju,
šī brīža kaujās, tad jau runājot par kādu bruņu tehnikas, kas spētu dot triecienu, vai gaisa atbalsta spējām, kuras tad varētu šo tuvāko nedēļu vai mēnešu laikā arī tik pilnībā akumulētas jau Ukrainas spēkos. Un tas varētu dot zināmas priekšrocības arī jau tad šajā atvērtajā karalaukā, tātad apvidū, kas ir austrumos. Ukrainas austrumos tomēr veikt tādus lielākus apjomīgākus pretuzbrukumus. Ja mēs, protams, arī zinām, ka Ukraina turpina visu laiku saņemt atbalstu no rietumu valstīm, vai ir viegli konstatēt, teiksim, no tāda tehniskā aspekta, kā visvairāk ukraiņiem pietrūkst, kas ir tas vēl, ko viņiem vajadzētu? Es domāju, turpinam piegādāt munīciju artilērijai, arī iespējams raķešu sistēmas, tad pārvietojamās. Un joprojām, protams, gaisa atbalsts. Ja, tā, tas, kas šobrīd parādās ziņas, dažādas atbalsts par to, lai viņi atjaunotu savu gaisa floti, spētu to īstenot, tad tas varbūt ir tas, kas būtiskākais. Vai nu armijas aviācija vai lidmašīnas ir tas, kas palīdzētu tiešām sauzemes elementam veikt tādu apvienot ieroču šķiru aptverošu uzbrukumu. Tas galvas secinājums noteikti tāds, ka šobrīd Krievija vairāk koncentrējas uz Ukrainas austrumiem, arī turpmākajās dienās, turpmākajās nedēļās. Pagaidām es redzu, ka varētu būt šis mērķis, kā teicu, Luhanskas apgabala robežas sasniegt, vismaz kaut kas, ko viņi varētu paziņot. Vienlaicīgi, kā atbalstoši efekti ir tomēr Harkivas austrumos noturēt iegūtās pozīcijas un varbūt atgūt, jo, man liekas, tas viņiem arī bija tāds, zināms, morāls trieciens par to, kad Ukraina paziņoja, ka viņi atgūst atpakaļ savas robežas, bet tas arī no operacionālā viedokļa, jo šis pārapgādes ceļš no Belgoroda uz Doņeckas virzienā, uz šo galveno karazonu arī ir būtisks, lai viņi varētu saglabāt pārapgādi. Savukārt dienvidos vairāk izskatās arī pagaidām pozīciju noturēšana, kur nevar izslēgt, protams, ka šī artilērijas apšauda un šobrīd izskatās pamatā izlūku informācijas iegūšana varētu pārvērsties par to, ka var mēģināt iegūt kādas vēl papildus teritorijas, lai arī varētu paziņot par plašāku teritoriju.